Latvijā vairāk nekā 200 cilvēku rūpējas par drošību dzelzceļa pārbrauktuvēs. 1. septembrī jau būs 37 gadi. Jā, sagaida katrs otrs ir jāpavada vilcieniņš. Nu, tad līdz ar to es skatos, vai cilvēciņi man kā sakiet. Jo viņa nemēdz apsāties, viņa mēdz skriet un neskatīties, jo lai vilciens pagaida, viņa pirmie būs. Anitas kundze strādā dzelzceļa pārbrauktuvē, kas atrodas starp plaši apdzīvotajiem Imantas un Zolitūdes mikrorajoniem Rīgā. Ikdienas šeit kursē desmitiem pasažieru un kravas vilcienu, kā arī drezīnas. Pārbrauktuvi šķērsos simtiem cilvēku un vēl vairāk automašīnu, tāpēc jābūt uzdevumu augstumos ik mirkli. Arī nakts maiņās par televizoru skatīšanos vai iesnaušanos ir jāaizmirst. Pa dienu. Tu vienkārši esi tā, visu laiku tev jābūt uzmanības centrā, viss bija gatavām uz visu, ja kaut kas, tu nedod jūs jau kaut kas. Anitas kundze savā postenī nereizi neesot bijusi reibumā. Viņai darbs ir dzīves prioritāte. Pagaidām arī veselība nepieviļot, bet, ja gadīsies kāda sliktā diena, kundze zina, kā rīkoties. Nu, ja man tev sliktā, pirmais uzreiz es ziņoju priekšnosabājumu. Dispečeram, nu, priekšnosabājumā. Nu, dispečers, ja kas slikta, un to vajag arī savu tātru palīdzēt. Nu, ja viņš ir noģības, tad viņš ir noģības. Tad pēc kaut kādām pazīmēm, pēc mašīnistu ziņojumiem, kuri brauc garām, ja viņi ievēros, ka cilvēks nesagaida vilcienu, tad arī nāks signāls. Neviens nevar paredzēt, kas noticis ar dežurantu, ja viņš nav sagaidījis un pavadījis vilcienu. Iespējams, paspējis darba laikā piedzerties, kā tas bija gadījumā, kad Krusta baznīcas ielas dzelzceļa pārbrauktuvē dežurants neatvēra aizsargbarjeru automašīnu kustībai, jo alkohola žvingulī bija aizmidzis. Turpmāk darba laikā iedzert mīļotājiem dzelzceļā karjera varētu arī beigties, pateicoties 37 stacionāriem alkometriem, kurus plānots uzstādīt visā Latvijā. Jūs esat absolūti pirmie, kas to filmē. Šis te ir stacionārais alkometrs, tikko uzstādīts un instalēts un regulēts. Šeit darbiniekiem pirms darba būs jāpaņem salmiņš, jāiepūš. Tas tiek darīts videokameras uzraudzībā, lai varētu identificēt cilvēku, lai nebūtu iespējams viltojumi. Iespējami, ja. Darbiniekam ir speciāla identifikācijas karte, kuru atpazīst šis te aparāts. Un pirms maiņas un pēc maiņas iepūšo trubiņa tiek reģistrēts alkohola saturs ir vai nav izelpā. Tātad testēsim aparatūru. Bet ar speciālu iekārtu, lai būtu pozitīvs alkohola tests. Ja? Ja alkometrā parādās darbiniekam neglaimojošs rezultāts, tas automātiski nonāk darbu vadītāja un citu atbildīgo elektroniskajā pastā. Latvijas dzelzceļš ir paaugstinātas bīstamības objekts, tāpēc, ja alkometrā rādījums kādam no darbiniekiem parādīsies kaut mazliet vairāk par nuli, viņam darbs šajā uzņēmumā būs jāpamata.